Re, viss ēters ir te! Lai gan iesniegums ārstu komisijai uzrakstīts laikus, invaliditātes pensija var izpalikt. Latvijas televīzijai zinām vairāk gadījumu, kad veselības un darbaspēja ekspertīzes ārstu valsts komisijas pārslodzes dēļ cilvēki nevarēja saņemt invaliditātes pensiju. Jo pirms vairākiem gadiem bija līdzīga situācija, un tad amatpersonu ziņoja, ka problēmas ir novērstas. Kāpēc atkal kavējas iesnieguma izskatīšana, skaidro Dāvids Fredenfelds. Oktobrī invaliditātes pabalsta 325 eiro vietā Andris Freibergs saņēma 40 eiro. Viņš iesniegumu veselības un darbspēja ekspertīzes ārstu valsts komisijai iesniedza laicīgi, pusotru mēnesi pirms termiņa beigām. Likumā noteikts, ka komisijai lēmums jāpieņem mēneša laikā. Andrim termiņš invaliditātes noteikšanai bija 6. oktobris. No, es esmu invalīts no bērnības, man ir bērnu trieks. Un visu laiku man bija trešā grupa. Un divi gadu atpakaļ veselības stāvoklis pasliktinājās un bija iedēju otro grupu uz diviem gadiem. Covid laikā bija automātiski pagrinājās, jo komisija nespēja izskatīt. Un automātiski tā grupa pagrinājās. Un es jau pirms termiņa pusotru mēnešu ātrāk iesniedzu papīrus ar domu, ka nu, tur diena ilgāk vai nu, lai paspētu. 6. oktobrī. Nebija nu, nekāda lēmuma. Es sāku uz visām iestādēm zvanīt un man pasaka, ka komisijas slēdziens būs labākā gadījumā oktobra beigās vai kaut kad novembrī. Šis gadījums nav vienīgais. Noteiktajā termiņā neizdodas izskatīt vairāk nekā 2000 iesniegumu un problēma pastāv jau vairākus mēnešus. Latvijas televīzijai skaidroja komisijā. Apmēram 150 varbūt iesniegumi ir tādi, kuriem jau ir pienākuši 2 mēneši, un tādi, kuriem ir pāri 1 mēnesim, izskatīšanas ilgums nu, ir apmēram 2000. Par komisiju atbildīgā labklājības ministrija skaidro, ka situācija izveidojusies, jo tagad iesniegums par invaliditātes statusu saglabāšanu iesniedz visi tie, kuri saņēma automātisku termiņu pagarinājumu Covid-pandēmijas laikā. Tas cilvēks skaits, kas būtu izlīdzinājies par tiem 2 gadiem, šobrīd ir viss ienācis vienā rudenes posmā. Tas cilvēku resursu skaits, kas mums šai funkcijai ir nu, saspringts, bet mums ir tik, cik mums ir, un mēs darām labāko, ko mēs varam izdarīt. Ministrija prognozē, ka tās ir īslaicīgas problēmas un rindas pēc mēneša vairs nebūs. Komisijā gan saka ko citu. Līdz gada beigām komisija plāno, ka viņi varētu arī ka komisija varētu iekļauties 1 mēneša laikā, 1 mēneša termiņā. Tiesības sarga birojā uzskata, ka šāda situācija nav pieņemama. Cilvēkiem ir svarīgi, lai viņi saņem to, kas viņiem pienākas. Labklājības ministrija ir informēta par šo problemātiku, un viņai kā šai atbildīgai iestādei, kas veic uzraudzību par komisijas darbu, būtu arī jādara viss, lai šīs mazāk aizsargātā iedzīvotāja grupa, proti cilvēki ar invaliditāti, lai tad valsts iestādes nu, novēlotu lēmumu izskatīšanu dēļ, šiem cilvēkiem neiestātos nelabvēlīgas sekas. Mēs redzam, ka Covid laikā bija iespējams pie situācijas, Nu, atrast kaut kādus citus risinājumus, var pagarināt termiņus šīm te jau izsniegtiem apliecībām, vai varbūt piesaistīt papildus resursus, nu, mēģināt atrisināt šo problēmu, nevis vienkārši, nu, kā saka, paraustīt plecus, noplātīt rokas un teikt, nu, kaut kad mēs, teiksim, janvāri atrisināsim. Šobrīd ir oktobris. Andra Freiberga gadījumā iesniegumu izdevās izvērtēt 1 darba dienas laikā, bet tikai pēc tam, kad viņš vērsās tiesības sarga birojā. Iesūdzās. Tad tas notiek dienas laikā, nu, bet ļoti daudz Latvijā invalīdu, kuriem automātiski jāpagarina. Zinu, kā, ko var uzrakstīt un ar elektronisko parakstu visiem aizsūtīju, nu, bet vai tiešām visiem invalīdiem ir jāraksta sūtības. Un šķiet, ka atbildi ir jā. Komisijā atzīst, ka ja cilvēki raksta papildu iesniegumu, kāpēc viņam ir svarīgi, lai lēmumu pieņem likuma noteiktajā laikā, tad viņu iesniegums tiek izcelts no kaudzītes. Tas ir atkarīgs no cilvēka materiālajām iespējām un no tā, vai viņi var vai nevar gaidīt. Tāpēc komisija pieņem iesniegumus no cilvēkiem. Ja kāds cilvēks mums uzraksta un pamato, ka viņš tik tiešām nevar gaidīt, komisija nāk pretī.
Un šajā gadījumā tas nozīmē, ka tā rinda tomēr tiek apiet. Ja? Tas nozīmē, ka pārējie, kuri ir labticīgi, kuri paļaujās uz to, ka iestāde darīs tā, kā likumā ir paredzēts un izskatīs šo te jautājumu, ja? Ka būtībā viņi tiek pievilti. Nu, tā, tas nav ne laba pārvaldība veido, nedz veido arī vispār cilvēku uzticību šai te valstī. Pašlaik iesniegumi laikus netiek izskatīti Rīgas un Jelgavas nodeļās. Komisijā uzsver, ka tai ilgstoši ir darbinieku trūkums. Pašlaik iesniegums izskata 25 ārsti, kuriem darbs komisijā nav vienīgais. Dāvids Frenfelds, Latvijas televīzija.